Vai esat dzirdējuši par viesu namu Kārumnieki Siguldas pusē? Tikai 30 minūšu brauciens no Rīgas un jūs nokļūstiet dabas, miera un omulības oāzē. Šī ir vieta īstiem dzīves kārumniekiem, jo man liekas, ka šī vieta apvieno sevī visu to nepieciešamo, kas šīs dienas cilvēkam ir vajadzīgs priekš atpūtas. Vide ir tāda, kur principā nav nekāda apkārtēja trokšņa, nav apkārtēja kaimiņa aktivitātes, nekas netraucē cilvēkam pilnībā saplūst kopā ar dabu. Te var redzēt gan meža zvērus, ja paveicās, tas viss noteikti brīvā dabā un te pat aiz logu, tas patiesībā ļoti, ļoti skaisti. Viesus gaida omulīga kamīnzāle, kopā būšanai sarunām, maltītēm, svinībām vai semināriem. Pirts, malkas krāsa un smarža kopā ar bērzu slotu aromātu ir vislabākā veselības un dzīves prieka deva. Istabiņas visdažādākajām gaumēm, sapnis šokolādē, lidojums pa debesmannu, ceļojums karamelē, kopā 4 mājīgas istabiņas ar 15 guļvietām un halle papildus guļvietām līdz 30 cilvēkiem. Mēs, protams, piedāvājam pirts pakalpojumus ar profesionāliem pirtniekiem. Mēs piedāvājam arī kubluāra, kur var cilvēki relaksēties naktīs zvaigznēs, skatoties, mērcēties karstā ūdenī. Un turpat blakām ir arī dīķis visiem kontrastiem. Vasarā tas viss ir otrādāk. Vasarā, kad dīķis ir silts, tad kublā mums ir plus 5 grādi, tā kad ārā ir 35 un cilvēki nezin, kā atdzesēties. Tā kā, principā, tās iespējas ir ļoti daudzas un dažādas. Kārumniekos iespējams svinēt jubilejas, kāzes, rīkot seminārus, bērnu pasākumus, sporta spēles. Visos gada laiko šeit ir skaisti un interesanti. Nākošajā gadā mēs vēl paplašināsim ar to, ka izveidosim papildus sporta laukumus. Tāpat arī ir paredzēta telšu pilsēta. Un galvenais ir tas, ka šīs aktivitātes viena otrai netraucē, ir pietiekami daudz vietas, ir pietiekami daudz iespēju tātad paralēli šīs aktivitātes realizēt. Un cilvēki, kas atnāk, vienmēr viņiem šeit ļoti patīk un ļoti daudz jau no mūsu viesiem ir atgriezušies šeit vairāk kārtīgi. Tā kā es domāju, ka cilvēki, kas atbraukt uz šajā, viņi noteikti to nenožēlot. Viesunams Kārumnieki – tā ir lieliska vieta atpūtai labiem cilvēkiem.